viens, viens, viens. Jā. Viens, viens, viens. Viens, divi. Labdien, cienījamie skatītāji, cienījamā vērtētāju komisija. Mēs sākam šodien Latvijas šķirņu zirgu skati, vērtēšanas skati, un šajā skatē vispirms tika novērtēti Vaislas ērzeļi, viņu eksteriērs, ko mēs redzējam ārā, un patreiz tiks pārbaudīti šie zirgi šeit manēžā. Gribu jūs iepazīstināt visus ar šīs dienas vērtēšanas komisiju. Vērtēšanas komisija ir sekojošā sastāvā Iveta Pāže, Gunita Bendrupe, Kārlis Neilands, un tāpat šajā komisijā ir uzaicināti divi vērtētāji no mūsu kaimiņu valsts, Ramūna Jasiene un Gedimins Pilipjanovičs. Līdz ar to mēs šodien varam vērtēt šos te Latvijas šķirnes zirgus. Šādas skates mums notiek igadējās, un līdz ar to gribu visiem novēlēt veiksmi, lai šodien tiktu augstāko vērtējumu saņemtu viskvalitatīvākie Latvijas šķirnes vaislas ērzeļi un jaunzirgi. Lai jums veiksmīga šī darba diena! Kā pirmais rangā redzams, Vaislas ērzeles donārs dzimis 2008. Gadā, kur audzētājs zemnieku saimniecība Brūveri no Neretas novada Mazzalves pagasta. Donāra tēvs ir Latvijas šķirnes ērzeles Dimans, kurš dzimis Cesvainē, un māte Omega, kura dzimusi bijušajā kolhozā Komjaunietes Kurmenes pagastā. Tēva ciltī redzam tālāk Darvinu Demasvenu visiem pazīstamo. Mātes tēvs Dimantam ir varbūt daudziem zināms ērzeles starts, kas kādreiz darbojies ir kocēnos. Un Dimanta donāra māte ir Omega, kuras tēvs savukārt ir visiem pazīstamais traķienas ērzeles olimpietis Kaļiņgrads vaisinieks, kas savā laikā darbojies Kurmenē. Mātes pusē redzam Lagmaņa izcelsmi un arī Siguldas bijušo vaisnieku gaidi. Uz šobrīd ērzeļi rādīs savas darba spējas. Viņi jau ārā ārpusē tika novērtēti pēc eksteriera. Tas nozīmē, ka tika vērtēts gan ķermeņa virsējā līnija, izcelsme, ķermeņa platums, kāju stāvotnes. Un šobrīd viņiem tiks novērtētas gaitas, tātad rikši, soļi, lēkši un leciena tehnika. Zemnieku saimniecība Brūveri pārstāv veterinārste Sandra Kļaviņa. Viņa skaitās arī certificēta zirgu vērtētāja. Thank you.
Mārtiņš Ērzelis ir arī iejāts. Ar viņu nodarbojas šķēršu pārvarēšanā. Man nav informācijas vai sacensībās liekas, ka mājās. Un mugurā sēž zēns, kas, kuram patīk šķēršu pārvarēšana. Un tad arī kaut ko viņš lec ar jātnieku mugurā. Pašlaik arēnā iznāk Latvijas šķirnes ērzeles simbols. Šis ērzels raksturojās ar to, ka viņš pieder Latvijas šķirnes braucamām tipam, jeb tā saucamais ģenētiskais resurs. Visās četrās paaudzēs, ko vērojam viņa izcelšanas kartiņā, redzam tikai Latvijas zirgu. Šeit nav neviena Hanoveras, neviena Holšteinas, ne Angļa, ne Traķēņa. Simbols ir dzimis Daugavpils novadā. Audzētājs Vasils Banits. Pašlaik īpašnieks ir Kārlis Zauvers, kurš ir beidzis Latvijas lauksaimniecības universitāti un darbojās ar šo zirgu, arī ar zirgu braukšanu. Simbols pieder spēkoņu līnijai, tēvs ir Sarmis arī no Daugavpils puses, Daugavpils toreizējā rajona. Vēl ir skaitījies kolhoss Mičūrins. Sarmim tēvs ir Staldzis, māte Vita, mātes tēva pusē Jumis Jumiķis. Simbola māte ir Migla, dzimusi agrofirmā Turība, un mātes tēvs Miljons, kas pārstāvēja Margrāfa līniju, kādreiz Kurzemes apsēklošanas stacijas vaisinieks. Latvijas šķirnes braucamām tipam, tad, protams, viņš šķēršus nepārvarēs. Vēros certificētāja viņa gaitas, un pagaidām tas ir viss.
Šis ezels ir jau savā laikā nosertificēts, pašlaik viņš ir atvests uz pārsertifikāciju. Šobrīd Latvijā darbojās arī tā saucamā Eiropas Savienības tiešo maksājumu programma, lai gan šos maksājumus turpina valsts. Tātad, ja zirgu audzēšanas organizācija, un tādas ir Latvijā divas, Latvijas zirgu audzētāja biedrība un Latvijas šķirna zirgu audzētāja asociācija, ir iedevusi atzinumu, novērtējusi šādu te Latvijas šķirnes braucamā tipa ērzeli vai ķēvi, tad viņam tiek piešķirts atzinums kā ģenētiskām resursam, un viņš gadā saņem 200 eiro tādu īpašu atbalstu, ir tāda programma Agrovide, kas nozīmē, teiksim, nu, Latvijai vai piemērotai klimatiskai vietai vai apdzīvotai vietai tāda tipiskāko dzīvnieku saglabāšanas programma. Arī simbols ir iekļauts šinī ģenētiskajā programmā. Vēl jāpiezīmē, ka šīs dienas izdarības vai zirgu skate ir vērojama interneta tiešraidē, un tas varbūt liecina par to, ka šīs skatītāju rindās nav tik kupli apmeklētas, jo ieejot Latvijas šķirnes zirga audzētāju asociācijas mājaslapā vai Latvijas jātnieku federācijas mājaslapā varēs tiešraidē skatīties šo te pasākumu. Nevis varēs, bet var jau skatīties.
Pašlaik arēnā ir Ērzeles Leo Vinters, dzimis 2009. Gadā. Pieder Dacei Samušai, audzētājs Gatis Vallers, nolaidzis pagasta Talsu novada. Leo Vintera tēvs ir Latvijā visiem pazīstamais Ērzelis Lords, kurš izaudzēts padomu saimniecībā Svitene. Lorda tēvs savukārt ir 90. Gados ļoti plaši izmantotais Holšteinas vaisnieks Leārs, kurš ienācis Latvijā no Dānijas, un kura vectēvs ir arī visiem labi pazīstamais Tirsiņa Jaimaša Čirnas Ērzelis Lēdija Killer. Savukārt Leo Vintera māte ir ķēbe Valfija, dzimusi Oktē. Viņas tēvs ir Velūrs no Dumčivija, tālāk redzam Baļēriku un Djulfāru. Tātad visiem pazīstami Kaļiņgradas zirgi, bijušie Kaļiņgradas zirgi. Vēl mātes pusē saredzam Plaudi. Mātes mātes tēvs ir Plaudis, tas ir arī Latvijas čempions iejādē no flagvaņa. Tur ir redzams arī traķēnas asins. Leo Vintera tēvs Lords Latvijā ir atstājis ļoti daudz pēcnācējus un izmantots ir uz dažādām Latvijas ķēvēm.
Un tagad arēnā tiek ievests Ērzelis Esprit, dzimis 2006. Gadā, audzētājs Jeļena Dorošenko un arī īpašniece. Šis Ērzelis Esprit tēvs ir Hanoveras šķirnes Ērzelis Embargo, kurš uzņemts Lietuvas cils grāmatā. Viņa tēvs savukārt Espors un vectēvs Esprī. Savā laikā Esprī bija diezgan interesants Hanoveras izcelsmes zirgs, kurš tika diezgan bieži pieminēts, bet pēdējā laikā kaut kā mazāk pa viņu dzirdam informāciju, iespējams, ka ir ļoti daudz to ērzeļu, daudz konkurentu. Savā laikā šķiet žagara zirgaudzētavā bija vērojama šī Esprita, varētu teikt, tēva, darbība. Māte Espritam ir Latvijas šķirnes ķievi impērija, un impērijai raksturīgs tas, ka viņas tēvs savukārt ir Ingars, varbūt atcerās no Baltijas mašīnu izmēnājuma stacijas vai kādreizējās audzētājas sportistes Lilitas Freivaldes Ērzelis. Tātad viņa mātes vectēvs ir daudziem pazīstamais tirsiņa jājumā šķirnas Ērzelis Ingas, kas ir devis diezgan labus lecējus Latvijā. Mātes pusē vērojams ir akal kādreiz senos laikos importētais Hanoveras šķirnas Ērzelis Flagmanis.
tā kā Erzelim bija neveiksmīgs letas lēciens, tad viņš atstāja arēnu pēc īpašnieces. Lēmumiem. Pašlaik arēnā atrodas Erzelis Lasido. Viņš ir dzimis 2010. Gadā, tātad praktiski divgadnieks. Dzimšanas vieta, viņam ir trīs vītola staļi, došiem daudz pazīst tādu zirgaudzētavu riepiņu pagastā. Un īpašnieks ir Oksana Barata. Erzelis Lasido ir cēlies no augsti novērtēta Erzeļa Vācijā, Erzeļa Levantus 1, kurš ir iedevis lieliskas gaitas un labus lēcienus. Šī Erzeļa Levantus bērni pārsvarā ir vizuāli pievilcīgi un skaitās arī universāli. Levantus tālākā izcelsmē redzam Liostro un visiem pazīstamo Erzeli Lēdī Killer, kas pieder tīrasiņu jājumai šķirnei. Lasido māte ir Vācijā dzimusi ķēve, Oldenburgas ķēve Aregona, kurai savukārt tēvs ir ļoti slavens Erzelis Argentinus, kas pieder Hanoveras šķirnei un devis ļoti daudz labus konkūra zirgus pēcnācējus. Mātes tēva pusē redzam Erzeli Granusu, kas arī pazīstams. Tā kā šim zirgam izcelsmē ļoti daudz slavenu Holšteinas Oldenburgas asiņu. Thank you.
Šeit vērojams, ka Erzels ir ļoti jauns, viņam ir 2,5 gadi, tikai un viņam nav vajadzīgās iemaņas vai pieredzes, varbūt tādu šķēršļu veikšanai. Un pašlaik arēnā ierodās Erzeles ciklons, nu jāsaka Latvijas šķirnes, kurš dzimis 2009. Gadā. Šis Erzels piedzimis akcijas sabiedrība agrofirma Tērvete, bet īpašnieks ir zemnieks saimniecība Akoti vai precīzāk Vija Mačule. Pazīstama zirgaudzētāja, arī pati ir certificēta vērtētāja. Viņa šo zirgu ir iegādājusies kā kumeļu. Ciklona tēvs ir droši vien visiem pazīstamais bijušais Tērvetes vaisanieks, kurš ir dzimis Vācijā, Holšteiniets Erzeles Centurio. Šis Erzelis ir atzīts par vaislas Erzeli Vācijā, bijis atzīts un arī ir startējis ar panākumiem, Es ranga sacensībās. Viņa tēvs savukārt ir visiem pazīstamais Erzelis Kapitola 1 un tālāk redzam Kapitāno un Korporālu. Diezgan slavenus Holšteina šķirnes Erzeļus. Māte ciklonam ir Vācijā dzimusi ķēve Kolka. Mātes pusē vērojams ir savukārt Erzelis Kaskavelle, Holšteiniec no Kantos un Koleto 1. Pavērojot 4. Paudzi, šim Erzelim izcelsmē redzam, ka šis Erzelis ir iekšaudzēts uz Kapitola 1, kas savā laikā ir bijis diezgan skaitījies Vācijā, diezgan atzīts un slavens Holšteina šķirnes Erzelis, kas ir devis labus konkūra zirgus. Tai pašā brīdī arī tur var pieminēt Erzeli Cordele Brer. Uz šo brīdi Erzeles Centurio vairs nav Tērvetē. Viņš ir aizgājis mūžībā, ja tā var izteikties, un viņš ir atstājis diezgan daudz pēcnācējas Latvijā, bet ir no zirgaudzētāja viedokļa ir svarīgi bijis ar kādu māti. Viņš ir tātad tieši centūrijo bērniem ir raksturīgi diezgan mātes izcelsme. Kādu kvalitāti viņš ir iedevis pašlaik?
viņa pēcnācē vēl ir jaunzirgi. Spriežot pēc izcelsmes, šim ērzelim vajadzētu būt labam konkūra zirgam, jo ļoti daudz ir konkūra zirga gēni un arī slavenu zirgu gēni, kam vajadzētu būt tik pārmantojumiem šī ērzelī. Protams, pašlaik ērzels ir tikai trīsgadnieks, tas skaitās vēl jaunzirgs, un no viņa nevar prasīt ne augstus lēcienus, ne arī ļoti tādu saspringtu darbu. Šī jāstrādā pakāpeniski, un tikai vēlāk ar neatlaidīgu darbu varēs redzēt, ko viņš arī parāda šķiešu pārvarēšanā. Pašlaik vērtētāji tomēr cenšas viņa novērot, tātad gaitas, gan soļus, gan rikšus, tātad rikšu plašumu, vieglumu, gan arī lēkšu gaitu. Vērtētāji vēro un vērtē šī zirgā elastīgumu, priekškāju, pakaļkāju darbību vai tiek, teiksim, gaitās darbināts arī kustība no pleca, pēc tam leciena tehniku vai zirgs veido lecienā arku vai viņš pievalk priekškājas. Vai pakaļkāja darbība ir adekvāta, nav atstieptas pakaļkājas, teiksim, un vai leciens ir koordinēts, viegls, spēcīgs, tas viss tiek piezīmēts vērtētāju vērtēšanas lapās. Vēlāk, kad sekretariātā tiks apkopoti dati par ērzeļu vērtējumu, arī tiks paziņots, kādi rezultāti. Tātad pie ērzeļu vērtēšanas piedalās 5 vērtētāji, iepriekš jau viņus pieminēja, un tiks izvilkti vai apkopoti vidējie vērtējumi. Pašlaik arēnā ierodās potenciālais Vaisas ērzeles akrobāts, dzimis 2009. Gadā, dzimis Saulažos, audzētā Iveta Janelsiņa, īpašnieks šobrīdi, zemnieks saimniecība Leikalni, Leinieki, Ivara Amoliņa personā. Ērzeļa akrobāta tēvs, ir Holšteinas ērzeles akrobāta 3, kas ir importēts no Vācijas. Šis ērzelis ir izmantots kā vaisnieks Vestfālē, startējis arī konkūrā S-klases maršrutos. Ērzeles akrobāts ir diezgan liels un masīvs. Mums ir cerība Latvijā, kad viņš uz attiecīgām kumeļmātēm dos labu spēcnācējus. Akrobāta māte ķēvi Lavanda, kas ir audzēta Allažos, un Lavandas tēvs savukārt iepriekš jau pieminētais 90. Gados ļoti populārais un daudz izmantotais ērzelis Leārs, kura tēvs ir Lagos un vectēvs Tīrasiņa Aimārs Čirnas ērzelis Lady Killer. Šī
akrobāta mātes pusē redzam arī alužos audzētu ķēvi pogaļu, kas ir savukārt no bijušā Kaļingradas vaisnieka probega, kur asinīs rita puse no arābu asinīm, tas ir Ērzeles prizraks. Pašā mātes pusē ir redzams Dumčivis, kādreiz Latvijā arī Kaļingradas produkts, kas ir startējis gan trīscīņā, gan devis arī daudz kumeļus. Un māte vēl ir infantērija, kur ir redzamas arī tīras un jāiemās šķirnas izcelsmes ērzeles. Tātad uz šo brīdi tas šis ērzelis ir ļoti jauns. Nedaudz vairāk kā 3 gadi. Īpašnieks šo ērzeli piestādīs vērtēšanai kā iespējams nākotnē potenciālu vaisnes ērzeli.
feel like a prayer on my knees, buried in the shelter of the night. And I don't beg for a bit of peace in war, I like to take a prisoner and fight. The pouring rain is healing all my pain, the soul of the skies weeping tears. If you are a rising star, you better overcome a storm of fears. Arēnā ierodās ponijs, tas nozīmē mazs zirdziņš. Skaitās Ērzelis barons, 2008. Gadā dzimis, īpašnieks Eduards Sanoks. Pieder vācu jājam poniju šķirnei. Tēvs Buffy, māte Barbie. Bet izskatās pēc cilvēku dokumentiem, ka šis zirdziņš ir dzimis Krievijā. Šāda tipa ponija ir ļoti raksturīgi bērnu apmācībai. Un tieši šāda lieluma ponijas ir ļoti labs priekš bērnu apmācības, jo pavisam mazie Šetlandes ponija varbūt ir grūtāk ar viņiem iemācīties un darīt. Šis ir praktiski skaists sporta zirgs, tikai mazāka kalibra. Arī ieradies ir uz certificēšanu, ieteikts kā topošais Vaislas Ērzelis. Tas pārstāv ponijus.
nu šeit mazais ponijs tiešām parāda, ka viņš var pārlikt arī pieklājīgu šķērsli, liekas kā augstāku nekā iepriekšējo vaisnieku. Tātad ir teiciens vietā neskati vīru no cepures. Tagad cienījamie zirga audzētāji, skatītāji un pārējie viesi. Tiks parādīti jaunzirgi, trīsgadnieki. Neliels pārtraukums būs pēc trīsgadnieku parādes, jo tad tiks paziņoti Vaisles ērzeļu sertifikācijas rezultāti un notiks apbalvošana. Šodien ir uzaicināti zirga audzētāji ar labāk novērtētajiem, jau iepriekš mājās novērtētajiem jaunzirgiem, gan trīsgadniekiem, gan